Bet tagad gan mazliet kultūrai pievērsīsimies. Japāņu. Uz Japānu. Jā, ceļosim uz Japānu. Paliekot tepat. Japāņu dzeja. Izdota latviešu valodā, nu jāteic, ir vērtība, kas rosina iepazīt Japāņu kultūru un arī viņu pasaules redzējumu. Jaunā izdevuma vēl viena ļoti būtiska vērtība, apgādes puzuri, to izdevis arī palielinātajā drukā, un tas taps arī Braila raksta izdevums un audio grāmata, ko japāniski un latviski ieskaņojuši viesstudenti Daiki Kobayashi un tulkotājs Uģis Nastevičs. Un arī Japāņu dzejas tulkotāja Nastevičs tikās mūsu kolēģe Ilze Strenga. Usagi o ishika no yama garaushu slencam tai kalniņa karpiņas ķeram tai upite. Japāņu dzejas tulkotājs Uģis Nastevičs no jaunā izdevuma dzied Japāņu iemīļoto dzejoli dzimtā vieta, kuru zina vai katrs japānis. Dzejoli ir līdzības ar latviešu dzeju un mūsu poētisko mīlestību pret dabu. Katra no šīm vārsmām uzbur ainavu, uzbur sajūtu gleznu, kurā cilvēks pats sajūt sevi un paturpina šo stāstu. Hikaru dzimeņi takegahae, au takegahae, čikaņivā take no negahae. Apspīdētā zemē bambusas aug, zaļš bambusas aug, pazemē bambusa saknes aug. Krājumā sarūpēta gan Japāņu klasiskās dzejas, imperatora Meidži vārsmu un Japāņu tautā iemīļotās lirikas, kā arī budistu un šinto lūksnu tekstu tulkojumu, gan Japāņu valodas izruna latviešu rakstībā. Un lasītājiem tā ir reta iespēja vienlaiks iepazīt arī avota valodas ritmu un skanējumu. No sākuma es pētīju šo garīgumu latviešu un Japāņu tradīcijās, dievturībā un šinto, un es saredzēju, kas ir tas Japāņu garīgais stīgas pamatmotīvs. Tā ir cieņa un sadzīvošana ar dabu. Ja citās kultūrās mēs varam novērot, ka ir tāda sāncensība, kas uzvarēs daba vai cilvēks, tad latviešu un japāņu, varbūt arī dainu pasaulē, mēs saredzam šo sadarību, šo saskaņu. Japāņu dzejas izdevuma unikalitāte taps arī Braila raksta izdevums un audiogrāmata, kurš atrodams Latvijas neredzīgo bibliotēkā. Viss saturs ir taktils, tātad ar pirkstu galiem lasāms, bet ārkārtīgi vērtīgas ir šīs taktilās ilustrācijas, kas palīdz sajust ar pirkstu galiem šo vairāku vārsmu saturu. Piemēram, šeit ir vārsma par ziediem, šeit ir vārsma par bambusu. No mūsdienu tekstiem ir dziesma vienaudžu sakuras, kas arī ir saviļņojošs stāsts par draudzību un ir šis salīdzinājums ar ķiršiem. Tulkotājs Uģis Nastevičs japāņu valodu sāk apgūt vidusskolas gados, un tagad ir zinātņu doktors, kurš pēta šinto un dievturības un citu japāņu un latviešu kultūras aspektus. Japāņu dzeja iznākus apgādā puzuri. Ilze Strenga, Oto Alts, Latvijas televīzija.